Vienas durvis, tad nāk otras durvis, abas divas slēdzamas. Ah, super. Un... Super, super, super. Tā. Kas mums šeit ir? Nu, šis ir tas kā koridors. Liels, ļoti liels koridors. Un domāju, ka viņu vajadzēs pārveidot. Tā, labi, šeit mums kas ir kreisajā pusē istaba. Tātad, loks. Nu, kā redzam, logi nav. Ah, aizkart dzelteni. Super. Pareizi, ka pēc tam aizvilkti. Super. Un spogulis. Tā. Elektrības skaitītājs. Nu, elektrība tā mums ir. Pie tam skaitītāji ir interesanti, ka pēc katrā istabā. Ne? Jā. Tā. Nu, bet galvenais, ka ir elektrība. Tā. Un šeit mēs redzam, ir diezgan nepieciešams liels remonts kapitālais. Šī siena, kā redzams, ir saplaisājusi. Mājā sēžoties. Nu, grīda arī ir izpūsti, jo tie dēļi ir. Nu, viņi ir jāmaina kurā gadījumā, jo nu, tādu nedarīs. Tā, nu, siena. Šī siena varbūt nav, bet nu, mitrums baigākais ir. Nu, šai sienai gan ir apmetums jāmaina, jo viņš jau ir sācis lobīties no trūkt. Un šī mums ir krāsns. Nu, jeb plīts, kuras var pat kaut ko gatavot ēst. Ne? Nu, vai mēs to darīsim, to mēs izdomāsim. Kaut gan krāsni, vismaz vienu varētu atstāt. Tīri. Nu, tīri piemiņai. Interesanti būtu. Kurā gadījumā šo to... Šeit man tad uztept uz krāsni. Kas man te pakšā darās? Ā, nu skaisti. Jā, te jau. Nu jā, cilvēkam teica, ka viņu nevarot īsti kurināt, jo esot iekrist kaut kur kaut kāds ķieģelis. Bet par to ķieģeli, tas ir baumas. Pamēģināsim iekurināt, tad jau redzēsim. Vai tur ir ķieģelis, vai tur nav ķieģeļa vairāk. Nu jā, arī kur arī. Skatāmies diezgan tā traki. Tā, hop, hop, hop. Nu, šeit jā, tiešām remonts ir nepieciešams. Un diezgan kapitāls. Tā. Spuldzīt nav. Un to mēs laiku ieliksim. Labi, tā. Nu, šī būtu pirmā telpa kreisajā pusē. Kā nāk iekšā, pieejas uz kreiso pusi, vai ne? Šeit šo telpu, domājams, varētu taisīt par dzīvojamo telpu. Nu, to paskatīsimies, kurā gadījumā redzēsim, kā mums tālāk veiksies un ko mēs izdomāsim. Jo tad mums nāk tātad kaut kāds. Kas mums te ir? Kaut kas elektrībā līdzīgs, veidīgs, kaut kas samestē ir, kaut kas... Jā, kaut kas... Kaut kādu pārējā. Nu, tas ir labi. Nu, te jau kaut kas šis tas ir, protams. Labi, tik tā kā virtuvīte tā kā varētu būt. Nu, tas ir viskas, tas pagaidām. Nezinu, kur viņu varētu likt. Labi. Tā, tad ejam tālāk. Šeit ir, kas mums ir. Hop, tā. Tolute. Jā, tu visu varat ūdens pagaidām nav. Tu viss ir jāremontē un te. Trūk arī tā interesanti ielikta, ietaisīta ir. Tas ir pragadiem arī jāsataisa. Ā, te arī tikai lampa ir, bet viņa nav. Vai ir pieslēgta? Ā, lampa, bet ir pieslēgta. Nu, pagaidām gaismu nedarīt, tāpēc, ka droši vien, ka kaut kādi no koķiem nav ieslēgti. Jo koķi šeit ir ļoti daudz skaitītāji, tiešām ir visās mājās, katrai telpā par skaitītāji. Tātad, labi. Tā bija tolete. Tad mums nāk vēl viena telpa liela. Ļoti līdzīga tai pirmajai, ko mēs redzējām, arī ar krāsni. Tādu pašu, nu šo krāsni, es domāju, ka jājauc nost. Un šeit arī vajadzīgs ir kapitālais remonts. Tepat tas remonts ir nepieciešamāks vairāk nekā pirmajā telpā. Un šeit viss apmetums tiešām ir ko redzēt.
Viņš brūk nost. Viņš ir jāliek pa jaunu. Nu, atceltam nost un... Tātad, nu, šeit ir jā, visas sienas ir jāpārtais. Rekulis, jā. Šausmīgs. Nu, doma ir tāda, ka šī ir... Šī ir... Tā, nu, šeit arī skatītājs. Ā, nē, šeit nav korda, tāpēc arī šeit strāvas nav un elektrība nedeg. Nu, gaisa nedeg, jo vidam tā. Nu, logi. Stīklus nav, tas ir jāmaina. Ārējiem arī nav, bet šie logi tas iziet uz ielu, uz zirgu ielu. Un šī ir telpa. Nu, jā, var redzēt mājas kāds nosūtīt. Ja rekur tā būtu taisne un ir redzams, ka viņš tā pusi nosāpjas, es vienkārši uzlēju. Un diezgan pamatīgi, viss tā mala. Jā. Nu, tātad doma ir tāda, ka šo telpu, tātad šo mēs jaucam nost, krāsne. Nekā tur nesoši nav tāda. Un šo telpu vienkārši atstāt brīvu. Šeit ir durvis aizmūrētas, aizbūvētas, ciet vai ne, uz, kas iziet uz zirgu ielu. Tātad, ja mēs šeit, šajā vietā sienu ieliekam vai ne, uztaisam līdz ar stenderi, neizvaram ciet, tad mums veidojās telpa. Telpa, pēc tam ļoti liela, ar izeju uz ielu. Un šeit mēs varētu taisīt tādu kā apmeklētāju pieņemšanas centru, fotostudiju, masāžas salonu. Nu, apvienot vairākas vienā, jo varētu teikt tā, vienu dienu vieni pasākumi, otru dienu citu pasākumu. Un tad, ja mēs šeit aiztaisam ciets, atstājam tikai uztaisam mazu turtiņas, šeit mēs varam izbūvēt tualeti pa jaunam, vai ne, un ielikt kaut kādu dušas kabīnu. Nē, ielikt dušas kabīnu, un šeit izveidot tādu, kā mazgā, nu, dušas telpu. Nu, plus vēl tad šeit arī no šīs puses aiztaisīt ciet, lai tā ir kā caurstaigājuma telpa, kur var ieiet no abām pusēm, un kurā ir dušas kabīne un tualete.